VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Borisa un Ināras Tetereva fonds piedāvā. 90. Gada 4. maijs. Deklarācija par neatkarības atjaunošanu pagrieza varenāko mūslaiku vēstures atslēgu. Jau pēc gada Latvija kļuva patiesi brīva. Bet kādas durvis bija jāatslēdz pirms 4. maija, lai sapnis taptu par īstenību? Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. 90. Gada 4. maiju uzskata par otru svarīgāko gadsimta datumu aiz 18. Gada 18. novembra. Neatkarīgas valsts sākums bez šaubām ir tās proklamēšana. Taču neatkarības atjaunošana vienā ziņā bija pat pārāk. 18. Gadā Latviju dibināja viedi valstsvīri paši uzņēmušies atbildību. Un tautas mandātu ieguva vien vēlāk. Turpretī 90. Gada 4. maijs bija tieši pat trīskāršs tautas gribas izpildījums, ko īstenoja Latvijas vēsturē masveidīgākā organizācija – Latvijas tautas fronte. Gada laikā notika trīs vēlēšanas, kurās spontāna tautas kustība mērtiecīgi pārauga leģitīmā politiskā varā un izcīnīja solīto neatkarību. Gads līdz deklarācijai bija ārkārtīgi saspringts. 89. Gadā pati galvenā māja Latvijā bija ne jau parlaments vai valdība, un pat ne komunistu centrāla komiteja, bet šīs nams Vecrīgā. Latvijas tautas frontes mītne. Tā burtiski ņudzēja kā skudru pūznes. Frontē bija 230 tūkstoši biedru. Arī pati fronte līdz neatkarības idejai brieda pamazām un piesardzīgi. Pirmā reize, kad topošā vara par to sāka runāt oficiāli un bez aplinkiem, 89. Gada 31. maijs LTF valdes aicinājums Latvijas tautai sākt apspriest jautājumu par neatkarības atjaunošanu. Pamatīgs blīkšķis pat frontes iekšēnē. Daļa biedru to uzskatīja par pārsteidzīgu. Vēsture pierādījusi, tas bija pareizais atslēgas pagrieziens pareizajā brīdī. Tobrīd aiz muguras jau bija pirmās vēlēšanas, kas fronti tuvināja varai. 89. Gada martā tika vēlēta PSRS augstākā lēmējvara – Tautas deputātu kongress. No 52 Latvijas deputātiem absolūtais vairākums 40 bija LTF cilvēki. Tieši pēc baltiešu spiediena Maskavas kongress pieņēma divus vēsturiskus lēmumus. Atcēla PSRS komunistiskās partijas vadošo statusu un pasludināja par spēkā neesošu Molotova-Ribbentropa paktu. Tam bija milzu svars divās nākamajās vēlēšanās, kas frontē ļāva iegūt varu un Latvijai neatkarību. 89. Gada decembrī Latvijā notika vietējo padomju, jeb pašvaldību vēlēšanas. Tautas frontei tā bija vienreizē iespēja iegūt reālu tautvaldību. Par LTF svarīgāko šūniņu kļuva jaunizveidotais vēlēšanu centrs. Konspirācijas nolūkos tas mitinājās necilā puspagrabā, kādā baznīcas ielas pagalmā. Kaut te pat ap stūri bija visuredzošā čeka. Šodien slēgt. Šodien te staigā daudz mazāk ļaužu kā toreiz. Centrs bija kā cepura daudzgalvainai vietējo koordinātoru mašinērijai, vēl vienam tautas skudrupūznī. Tautfrontiešu kampaņas paņēmieni tai laikā bija jaunums. Ar trimdas palīdzību viņas apmācīja zviedri un amerikāņi. Reklāmas mēdījos, vēstules pastkastēs, socioloģija. Komunisti agrākās bezkonkurences komfortā bija atrofējušies un netika līdzi. Rīgas pašvaldības vadītājs Rubikietis Arnolds Klaucēns esot niknumā mētājs tautfrontiešu skrejlapas, lamādams savējos par tūļību. Vēlēšanu rezultāts pārsteidza pašu fronti. Absolūta uzvara. Bija iegūti apmēram 80% varas krēslu. Ar vienas vietas pārsvaru iekarota pat komunistu citadele Rīga, kaut tikai trešdaļa rīdznieku bija latvieši. Ko ar jauniegūto varu iesākt? Laika domāt bija maz. Priekšā vēl lielāks darbs – trešās, izšķirošās vēlēšanas.
Jau pēc 3 mēnešiem jāvēl jauna augstākā padome. Parlamenta vēlēšanu priekšdarbi norisa vienlaikus ar pašvaldību kampaņu. Traucēja ne tikai laika deficīts, bet arī pašu ķildes. Nu pat 89. Gada oktobrī šeit, Kongresu namā, Tautas frontes 2. Kongresā šķeltnieku dēļ tagad arī izjuka. Politikas kaujas lauku vairs nešķēla tikai viena frontes līnija, kam vienā pusē Tautas fronte, otrā komunisti interfronte. Ierakumi gāja krustu šķērsu, arī starp savējiem. LTF vadība izmisīgi mēģināja sabāst vienā maisā visus, kas varētu balsot par neatkarību, sākot no radikāliem nacionālistiem un beidzot ar kolhozu sarkanajiem baroniem un gaišo komunistu nomenklatūru. Katrs centās peldēt pa savam, lai tiktu vai paliktu pie varas. Anatolijs Gorbunovs vēl mēnesi pirms vēlēšanām grasījās dibināt savu listi. Kad tas nesanāca, pieslējās tautfrontiešiem. Tāda pēdējā brīdī atkal leca nost, bet bija jau par vēlu. 90. Gada 18. Marta vēlēšanās absolūtais vairākums neatkarībai lojālo startēja zem Tautas frontes karoga. Arī šoreiz fronte uzvarēja. Pārsvars vairāk kā divkāršs. Lai droši nobalsotu par neatkarību, pāris vietu gan pietrūka, taču bija pamatotas cerības uz dažiem neitrālajiem deputātiem. Lielākās bažas tobrīd bija, ko teiks Maskava. 11. Martā neatkarību jau bija pasludinājuši lietuvieši, Gorbačovs dusmās zvēroja, arī rietumi nebija sajūsmā. Lai atmaidzinātu Maskavu un pierādītu, ka neatkarība ir visas tautas griba, Tautas fronte izspēlēja gudru politisku kārti, sasauca Vislatvijas tautas deputātu sapulci. 21. aprīlī Daugavas stadionā pulcējās jaunievēlētie parlamenta un visu lojālo pašvaldību deputāti. Vairāk kā 8000 cilvēki. Vajātāji tēlo vajātos un vēl sūdzas Eiropas demokrātiskai domai, ka lielā bezkaunīgā Baltija grib apspiest mazītiņo Krievijas impēriju. Zilonis iekāpis ar vienu kāju skudru pūznī, taurē visai pasaulei, ka skudru majoritāte apspiež zilonisko mazākumu. Un mums jāsāk savstarpējas cieņas pilnas sarunas ar Ziloni. Citādi Zilonis piedraud, ja skudrs čurās viņām uz kājas, viņš darīs to pašu ar skudrām. Gandrīz visi sanākušie parakstīja aicinājumu jaunajai augstākajai padomei. Balsot par Latvijas neatkarību. Atsauce uz šo vēsturisko tautas mandātu vēlāk tika iestrādāta arī neatkarības deklarācijas tekstā. Deklarācijas pirmās skices tapa vien dažas dienas pēc vēlēšanām. Iniciatīva bija uzņēmies trimdas politologs Egils Levits. 22. martā viņš satikās ar 3 jaunajiem deputātiem – juristu Romānu Apsīti un zinātniekiem Vilni Neglāju un Rolandu Rikardu. Šeit Rikarda dzīvoklī Dzirnavu ielā 63. Šodien Aigan ir tukša un Rikarda kungs dzīvo citur, bet ir saglabājies galvenais – deklarācijas galds. Redz kā, te tas ir. Kas to būtu domājis, ka tik mazs, tik lielam dokumentam? Un ja toreiz uz tā tapa deklarācija, tad šodien tas stāv mazdēla zīmējums Rolandam no Paula 75. Gados. Tolaik par neatkarības juridiskajām niansēm bija domāts maz. Viņš šķita vienkārši – jātaisa jauna valsts. Levita grupas priekšlikums bija daudziem mulsinošs, kaut šodien pašsaprotams. Ir nevis jādibina jauna Latvija, bet jāatjauno bijusī, patiesībā joprojām esošā. Kopš okupācijas Latvija turpināja pastāvēt kā starptautisko tiesību subjekts, un de jure to atzina daudzas pasaules valstis. Jau nākamajā dienā Levits bija uzrakstījis pirmo deklarācijas metu. Tūlīt tika organizēta arī oficiāla LTF darba grupa. Tai pieslēdzās arī juristi Andrejs Krastiņš, Ilmārs Bišers, Talavs Jundzis un Aivars Enziņš. Pirmās sapulces notika Enziņa darba kabinetā Latvijas Valsts Universitātē. Viņš te tolaik bija komunistiskās partijas organizācijas vadītājs. Kārtējais vēstures melnais humors. Savu atbrīvošanos no komunistu jūga mēs perinājām pašu komunistu pereklī. Viss neatkarības atjaunošanas ceļš bija viltīga cīņa pret ienaidnieku ar paša ienaidnieka ieročiem. Neatkarība augstošā tauta bija godīgi uzvarējusi 3 okupācijas varas rīkotās vēlēšanas. Tās visas notika saskaņā ar pašu okupantu likumiem. Par spīti tam, ka vēlēt bija ļauts pat okupācijas armijai, tauta izrādījās aktīvāka un gudrāka.
viltīgi zemūdens akmeņi ar padomju likumu izmantošanu bija ieslēpti arī deklarācijas tekstā. Tas bija unikāls jurista izgudrojums. Konstitucionāls akts, kas ļāva vienlaikus darboties diviem pretstāvošiem pamatlikumiem – Latvijas Republikas Satversmei un LPSR konstitūcijai. Vēl vairāk, kaut deklarācija atcēla 40. Gada Viltu Saimas lēmumu par pievienošanos PSRS, tā neatcēla lēmumu par padomju varas nodibināšanu Latvijā. Kāpēc? Ja to atcēltu, jaunā LPSR augstākā padome pati sevi pasludinātu ārpus likumu. Vēl būtiskāks bija jautājums par neatkarības atjaunošanas termiņu. Lietuva bija deklarējusi bezierunu neatkarību uzreiz. Turpretī Igaunija krietni piesardzīgāk, vien pārejas periodu uz neatkarību. Latviešu deklarācija bija tuvāka lējušu maksimālajai, tomēr arī ar piebildi par pārejas periodu. Piņķerīgi. Vai juristi gribēja, lai tauta 4. Maijā lej pārejas periodu prieka asaras? Šo normu ieviesa Levitam klāt nēsot, un tā sašķobīja principiālo deklarācijas mugurkaulu. Levits tolaik dzīvoja Vācijā, braukāja šurpu turpu, un 30. Aprīlī, vien trīs dienas pirms parlamenta sanākšanas, steidza uz Rīgu cīnīties par pārejas periodu svītrošanu. Taču lidostā padomju vara viņu aizturēja, ar konvoju deportēja uz Maskavu un no turienes izsūtīja uz Zviedriju. LPSR augstākā padome 4. Maijā lēma par deklarāciju, kāda nu tā bija. Levits to vakaru sagaidīja Stokholmā. Mēs Jēkaba ielā un Krastmalā. Nelaimīgo pārejas periodu šodien atceras retais. Augstākā padome lēma to izbeigt jau 91. Gada puča laikā, kad sākās neglābjams PSRS krahs. Vai tādu vajadzēja? Vai neatkarības deklarācijai bija jākoķetē ar padomju likumiem un jābaidās no impērijas dusmām? Dainis Īvāns teicis, ka deklarācijas tekstam bija tikpat maza nozīme, kā mastam, kurā uzvāk karogu. Egilam Levitam pieder citi viedi vārdi. Nodibināt demokrātiju ir vieglāk, kā uzcelt tiesisku valsti. Demokrātijai pietiek ar labu gribu. Tiesiskai jeb taisnīgai valstī vajadzīgas prasmes un pieredze. Jo taisnāki būs mūsu masti, jo laknāk plīvos karogi.